Arvīda Žilinska starptautiskais jauno vokālistu konkurss ir pasākums ar stabilām tradīcijām, ko pirms gandrīz 20 gadiem aizsākusi ilgadējā Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolas direktore Leone Pauniņa un veiksmīgi turpina tagadējā direktore Maida Šķerbīcka. Konkurss nenotiek katru gadu. Iepriekšējo reizi jaunie dziedātāji Jēkabpilī pulcējās 2014. Gada nogalē. Šis ir jau sestais konkurss un katru reizi pasākums kļūst arvien populārāks. Mēs esam ļoti ārkārtīgi pārsteigti, ka mūsu skola spēja uzņemt tik daudz viesu, jo dalībnieki ir 101 no 31 Latvijas un vienas Lietuvas mūzikas skolām. Ir atbraukuši arī 50 vokālās mākslas meistari, tātad viņu skolotāji un 40 koncertmeistari. Lietuvu pārstāvēja bērni no Rokišķiem, savukārt Latvijas skolēni sabraukuši no malu malām, pārstāvot dažādus mūsu valsts reģionus. Bērni ļoti atbildīgi uztver dalību konkursā, rūpīgi gatavojas un dzied no sirds, savukārt pēc uzstāšanās analizē, kā ir gājis. Liels uztraukums bija un nepietika elpas vienā brīdī, un bija tā, ka arī likās vienā momentā, ka aizskrīt kakls un skaņa neskan tīri, tāpēc palika ļoti baila. Man patīk tādas zemes dziesmas, bet tādas nedaudz skumjas ar tādu noskaņu tādu. Bet nu, man patīk dziedāt. Nu, jā, es drīz jau pabeigšu mūzikas skolu. Konkursantu sniegumu vērtēja žūrija, kurā pārstāvēti izcili Latvijas opermākslas pārstāvju un kordiriģenti. Ļoti, ļoti patika tā sajūta, ka var dzirdēt daudzās balsīs skaistas krāsas, skaistu dabisku tembru. Un ja nu vēl ir arī tāds izpildījums, kas nu, to dziesmu pastāsta tiešām tā no sirds un nepārspīlējot vai nu, nesagudrojot mākslīgus izpildījumus, tiešām bija patīkami klausīties. Kopējais līmenis, jāsaka, ir ļoti augsts, ļoti sagatavoti, labi bērni. Par to droši vien ir vislielākais, teiksim, paldies pedagogiem, kuri ir ļoti nopietni strādājuši un gatavojuši savus audzēkņus. Jo kādam jau ir jāmotivē. Un šī ir tā iespēja atkal Jēkabpilī jauniem dziedātājiem parādīt to, ka viņi spēja un uzkrāt šo te konkursu pieredzi. Žūrijas abrīnu raisīja kāds drosmīgs dziedātājs, kurš tik ļoti vēlējās piedalīties, ka viņu neatturēja saaugstēšanās un aizsmakums. Puisis, kuram tiešām šodien nav balss kārtībā, droši vien būtu jāklausās, nevis jādzied, bet viņš kārtīgs olimpietis, viņš cīnījās līdz galam un nodziedāja, un vietām arī jau ieskanējās, un vietām atkal drusku pazuda, bet raksturs ir riktīgais, lai būtu savā vietā. Arvīda Žilinska sestā starptautiskā jauno vokālistu konkursa rezultāti tiks publicēti portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.